2012. Gada decembrī savu pirmizrādi piedzīvoja Lēļu kamera opera Prieka noslēpums. Unikāls projekts Baltijā un pat Eiropā, ko īstenoja Liepājas ceļojošais Lēļu teātris Maska, sadarbība ar bērnu baleta studiju, kamera orķestri, aktieriem, solistiem. Darbs pie šādas apjomīgas izrādes bija īsts izaicinājums visiem tās dalībniekiem, bet jo īpaši pašiem ieceres autoriem, Agitai un Pēterim trupiem. Viņi abi kopā ir tie, kas teju pirms 20 gadiem izveidoja ceļojošo Lēļu teātri. Viņi allaž radoši un kustīgi, ar savām krāšņajām Lēļu izrādēm apceļojuši ne tikai Latviju, bet arī daudzas tālas zemes, gūstot skatītāju nedalītas simpātijas pat Pakistānā un Sibīrijas stepēs. Teātra kritiķe Ieva Struka savulaik ir teikusi, ka šitik dūli cilvēki reti redzami. Jautājums, no kurienes jums tas dūlums ir? Es nezinu, kā vai to tā varētu nosaukt par to dūlumu, ja? Bet man liekas, ka tas ir tas, man pat vienreiz aizrādīja viens augststāvošs kungs. Nu, jums ir tas briesmīgais kurzemnieku spīts. Diez vai viņš ir tik briesmīgs, bet tas vienkārši ļauj savākties un dzen uz priekšu. Un par to ceļošanu arī, kad runā, tā es atkal atceros vienmēr, tagad man ir tāda gaiša galviņa, ja? Bet man mamma kādreiz stāstīja, tagad viņi tur augšā un skatās no mākoņu maliņas, ja? Ka esot Liepājas slimnīcā piedzimus ar melniem, gariem, čirkainiem matiem. Un daktari esot teikuši, šis bērniņš gan ir čigānam no atpakaļas izkritis. Tā es tā domāju, varbūt, ka kaut kāds ir tās asinis tādas, kas tādu to melno čigānisko stīdziņu ievelk iekšā. Un tas liek visu laiku braukt un iet un darīt. Jo ir citreiz tā, ka ir kaut kāda pauzīte, ja, ka nav viesizrāde, tad liekas ārprāts. Viss dzīve ir apstājusies, ja, vispār nekas nenotiek. Bet reāli jau tas tā nav. Tad, kad mēs esam uz vietas, ja, tad ir visa Lēļu restaurācija, afišu pasūtīšana, darbs pie jaunām izrādēm. Bet visu laiku kaut kā ir tas iekšējais, ka gribas, lai visu laiku būtu, lai ir kustība, ja, lai tu esi ceļā. Un tā kā apsēžas, liekas, ka viss ir apstājies. Pēter, tu arī tikpat dūls esi. Jā, esmu vēl dūlāks. Es varu braukt un braukt. Ja man Agita pasaka, jābrauc uz turieni, es arī brauc. Man vienalga kāds attālums. Bet tu tā mierīgi visam piekrīti, ko viņa saka? Jā, pārsvarē viņa saka paliet. Tikpat dūli kā es, tāpēc, ka mēs esam satikušies, ka mēs esam divi tā kā dūlie skrējēji, ka visur vajag paspēt, visur vajag būt. Un tad jau droši vien tas nav neviļus, radies šis te, teiksim, veidojums, ceļojošais Lēļu teātris, jā, kuram šogad 20 gadi aprit. 20 gadi ceļā kopā ar Lēlē, varētu teikt tā, kas tas bija toreiz? Kaut kāds izaicinājums, kaut kāda pašapliecināšanās, kā tas viss aizsākās, kāpēc? Man tā dziļā doma bija tāda, ja, kad pierādīt, ka tad, principā, 94. 93. Gadā tas bija tas laiks, kad tas bija 30 gadnieku laiks, kur visur teica, ja, kad 30 gadnieki tagad tur dara un taisa firmas un ver fabrikas un veikalas vaļā. Un kad tas ir tas laiks, kad tagad var kaut ko darīt. Ja? Un tas izaicinājums bija tāds, kad pierādīt, ka var teātris bērniem iztikt bez valsts un pašvaldības finansējumu. Bet tas ir ļoti, ļoti grūti. Tas ir principā par šiem gadiem pierādījies, ja mums nebūtu šī kultūra kapitāla atbalsts vai nebūtu par šiem gadiem bijis arī Liepājas kultūras pārvaldes atbalsts. Ja? Principā tas ir neiespējami. Bet tā pati doma bija, jā, mēs varam, mēs to izdarīsim, bet, diemžēl, dzīve, tāpēc, ja mēs arī dzīvojam, lai mācītos. Tātad tā bija mana kļūda, es kļūdījos, es to atzīstu, ja? Bet tie 20 gadi ir to pierādījuši, ja, kad ir ļoti labi, ja ir kāds atbalsts. Ka tu esi droši vien ne tikai režisora, aktrise, bet arī? Apkopēja, skatuvstrādniece, rekvizītore. Administrātors. Jā, arī administrātors reizēm.
Tad ir nedaudz arī nu, tā kā grāmatvedim jābūt, ja ir kaut kas jāsaprot no tām lietām. Redz, tad, kad es mācījos konservatorijā, mums arī bija lekcijas par no ekonomikā un grāmatvedībā. Bet tu domā, ka kāds tas lekcijas ļoti apmeklēja un tur cītīgi mācījās. Principā visi tie, kas tur mācījās, viņi zināja, ka viņi būs lieli mākslinieki, režisori vai aktieri. Ja, un neviens jau tās ekonomikas lekcijas tur tā īsti nopietni neuzņēma. Protams, ka mēs bijām šajās lekcijās, bet katrs darījām savus darbus. Lomas mācījāmies, domājām kādus scenārijus. Ja, un tas nabaga lektors tur priekšā, protams, stāstīja interesantas lietas. Ja, bet tad, ja mēs par to nedomājām, Nu, tas jau droši vien, nu tā tas visās paudzēs noteikti ir, ja, kad tu mācies skolā un tu, priekš kam tev tas vajadzīgs? Tad mācās ļoti to planīt, ir laukām. Bet tieši tā, un tad vienkārši tev tāds absolūti elementārs lietas tev ir jāzina. Tu esi spiests to zināt, ja, lai tu, nu, tas ir jāzina. Kas tu esi, Pēter, kādas tavas lomas ir? Visāds aktieris, šoferis, atslēdznieks, leļumeistars, dramaturgs, dziedātājs un tā tālāk un tā joprojām. Viss, kas saistīts ar leļu teātri, konstruktors, tehniķis un kas tik vēl. Nu, viss, ko vajag. Viss, ko vajag, jo, kā jau Agri teica, mēs esam nevalstiskais. Mums valsts atbalsts ir tikai tik daudz, cik uz projektiem un... Ja ir tas atbalsts ļoti labi, paldies atbalstītājiem, bet ja nav tas atbalsts, tad ir pašiem jākās pakausas un jādomā, ko un kā. Un tad mēs arī tā štokojam un domājam. Tāpēc arī visi darbi ir jāpieprot. Ne par velti, pašā sākumā jau arī sāka tieši ar to tehnisko daļu, ka nu, kā var izdarīt tā, lai nebūtu tik daudz jānes. Nu, parasti, ka bija milzīgas dekorācijas, un viss pirmies gadas sevišķi bija tā. Un tad bija tā doma, kā varētu iztaisīt tā, lai tas nebūtu tik daudz jānes, tik smagi jānes, un lai to visu kompensētu, lai viss būtu saliekams, sabīdāms, sadarāms. Tur jākļūst pa konstruktoru, grib vai negrib. Un tad attiecīgi pasēt padomā, ir šituko, uztais. Praktiski jūs esat radoši. Cilvēki, un kurus var faktiski apskaust, varbūt citam liekas, kas tad tur vai ne. Bet kas ir jūsu skolotāji, gan dzīvē, gan darbā, no kuriem jūs esat visvairāk varbūt guvuši, kur mācības ir noderējušas jūsu tajā darbā, jā, tieši šajā te jomā? Nu, principā tas ir tāds diezgan grūti atbildams jautājums, jo esmu no tiem cilvēkiem, kuri uzskata, Un ir, principā, esam pārliecināti, ka mēs nākam šajā dzīvē, lai mācītos. Mums jāmācās ar visu mūžu, ja? Un tie skolotāji ir blakus. Pēters var būt mans skolotājs, tu var būt mans skolotājs. Nē, jebkurš cilvēks, ko mēs satiekam šajā dzīvē, tie ir mūsu skolotāji. Un paldies Dievam, ja mēs arī no kāda kaut ko mācamies. Nu, ja mēs esam nu, tik gudri, Es šaubos, vai esam tik gudri, ka es varētu pateikt, jā, es mācos no visiem. Nu, nav tas tāda. Nu, tāpēc, nu, principā, viss tādi pamācošākie momenti vai situācijas ir festivālos. Ja, kad, jo festivāls, jebkurš festivāls starptautiskais vai vietējais festivāls, tā ir skola. Nevienā mācība iestādē, nevienā augstskolā to nevar iemācīt. Ja? Ko tu redzi festivālos? Un festivāls tā ir tā skola, kur tu redzi, ko Argentīna rāda, ko rāda amerikāņi, ja? ko itāļi rāda, ko austrālieši rāda, kā viņi to rāda, ja? Tas kontakts ar viņiem, ko viņi stāsta, kā, nu, kā viņiem nu, viss tas darbs notiek. Ja? Tā ir tā vislielākā skola. Un ja cilvēks ir spējīgs paņemt no tiem festivāliem, es tikai aizbraukt un parādīt sevi, ja? Bet mācīties, nu tas nu, augstākais mērķis, man liekas. Kā tev, Pēter, ar tiem skolotājiem? Tā leļu pasauli jau tev ir sen bijusi pazīstama. Jā. Es domāju, nu, vai es to varu teikt kā skolotāji, bet nu, droši vien jau tad es to nesapratu, ka varbūt man sanāks dzīve arī darbība ar leļiem, bet tā kā parasti pēc skolas es gāju uz kinostudiju pie tēva uz animācijas brigādi. Toreiz bija filmu studija Dauka, tad viņi pārformējās un tā, bet... Es jau arī varu teikt, ka es biju klāt, kad Burovs veidoja pirmās filmas un kad viņi sāka ar tā strādāt pie tām filmām, leļu filmām tieši.
Vai tā varētu būt skola? Tā ietekme var būt gan. Ietekme varētu būt, jā, ka nu, pēkšņi man savēda ceļš pie Leļu teātra, tad es sāku domāt, to varētu tā izdarīt. To, un tad jau droši vien tā zemapziņas atmiņa atcerās to visu. Tā, bet nu, īstenībā, jā, es jau par savu skolotāju, es jau daudzkārt esmu teicis, par savu skolotāju es uzskatu savu vectēvu, kas savā saimniecībā, laukos, vienmēr darīja visu pats un pieprata visus darbus, kas ir jāpieprot saimniecībā. Tur nebija tā, ka tur kaut ko aicināja, ka viņš nevarēja to izdarīt. Viņš varēja visu izdarīt. Un tieši tas jau man šķiet, ka arī tas bija dos priekš, ka mēs jau varam visu. Vajag tikai pakasīt pakaus padomāt. Vai par jums nebrīnās? Es domāju, paldies Dievam, ka mēs nesam, ko par mums runā. Ja? Jo, bet mēs dzirdējām. Mēs dzirdējām Novosibirskā, mums bija liela zāle ar skatītājiem, un tur lielais kultūras, mums bija tur kaut kur tūkstoti skatītāji bija. Akaģem Garadok. Jā, Akaģem pilsētiņā. Un tur mēs pēc izrādes dzirdējām, un tad mums nāca vēl klāts skolotājs, ka viņas esat derējuši, cik cilvēki reiz skatūs es širmi. Cik cilvēku? Un, mazāk par 7 viņiem nesanāca. 7 cilvēku noteikti, tur bija skaits no 11 līdz 12 arī dzen vēl. Un tā kā viņi ieraudzīja, ka mēs esam trietā. 4, tās izrāda, uz 4 aktieriem izrāda. Viņi netic, viņi neticē, vai tiešām tā var būt, mēs dabūjam intermedijas rādīt, lai viņi noticētu uz vietas, tad mēs varam katrs izrunāt tos tekstus un lēlus vēl izkustināt. Tā, un tieši tāpēc cilvēkiem jau, varbūt tās asociācijas ir tā, ja reiz teātris, tad notiek daudz cilvēku. Bet es atceros arī to, kāpēc mēs palikām tagad uz maz skaitlīgu teātri, jo Liepājas teātrī kādreiz atbrauca Austrālijas viens kolektīvs, kur bija 3 cilvēki, un viņi trietā veica visus nepieciešamos darbus. Skatu paši būvēja, grīdas vilku un dekorāciju visu būvēja. Viņam lielais autobuss tur bija neoplāns kaut kāds, ka gandrīz pilns ar dekorāciju. Viņi paši pa nakti uzbūvēja, pa dienu spēlē 2 izrādes, trietā. Spēlē 2 izrādes un pēc tam viņi brauc atkal vācas nost un viss. Un tas man tā iesēdās, domāju, kāpēc mums vajag tos simts cilvēku, ja viņi to var izdarīt trietā. Jūs divatā šobrīd? Nu šobrīd mēs divatā, bet ir jau projekti. Bet pirms tam jums bija mazliet vairāk. Nē, nu mums ir principā izrādes ir uz 4 aktieriem, 3 un arī mums ir vairākas izrādes, kur uz 2 aktieriem, ja? Jo ir tādi gadījumi, ja kad pazvan un saka, ai, mēs raidbirstāpam bērniem, nu kādos pilsētas svētkos, vai kur, vai jūs nevarat atbraukt, un tam mums ir tāds izrādes, kur mēs uzreiz varam sēsties pasaklādē un braukt pie savu skatītāju. Vienkārši, nu dzīve piespiež ir vajadzīgs, nu kā ir jābūt, mobīliem. Nu, mobīliem jau to ātri var reaģēt, ja nevis tagad domāt, nu kā, vai nē, mēs nevaram, nu mums ir jāvar. Pasim par vēl vienu tādu lietu, bez kura jūs nevarat iztikt savus ceļojumus, proti čemodānu, kas šeit pat uz galda nolikts, var redzēt, ka var daudz ko piedzīvojis, daudz kur bijis, varbūt mazliet par šo te čemodānu, no kurienes tas jums ir un kur tad viņš ir pabijis un kā pie jums nokļuvis. Pašā sākumā, ka teātris tapa, tad ļoti daudz tādu rekvizītu bija un visu. Nu, domājam, jāpērk čemodāns, lai rekvizītus varētu pārvadāt. Lai nebūtu pa maisiņiem, jānesa tā savādāk. Nu, tikai es tajā laikā dzīvoju pie Valda mājā, pie Zandberga. Tad viņš 91. Bija atgriezies no Amerikas. Un tad viņš saka, man ir viens kofers. Nu, kofers tas ir labi, jā. Saka, es vēl koferi jums varētu iedot. Nu, labi, mēs pieņemsim, paldies. Un tad viņš pastāstīja to stāstu tam koferim. Ka tad, kad viņi 91. Gadā ar 10 kungiem no Liepājas bija Amerikā, viesizrādēs, tad atpakaļ mājās braucot, viņam pirms braukšanas mājas, nu, sadāvināt suvenīru visu, un viņi
nezinu, kur salikt. Paši ņemtais, līdz ņemtais koferis un somu, tie ir pilni. Un tad kundzīte, pie kuras viņi tur palika pa naktī, kundzīte atnesa šo tie čemodānu un saka, lūk, es varu atdot savu draugu koferīti. Jo ar šo koferīti tieši no Liepājas ostas viņa 39. Gadā emigrēja prom no Latvijas. Un koferīti sākumā ceļoja viņai līdz uz Zviedriju, uz Vāciju, uz Austrāliju un tad beidzot uz Ameriku. Tur viņa arī dzīvoja. Viņa kaut kur pie 90 gadiem kundzītē bija. Un tad viņa saka, pati, diez vai, es jūs dzimtinu aizbraukšu, tad lai vismaz mans draugs koferīts aizceļo atpakaļ uz dzimtini un galvenais, ka viņš aizceļo atpakaļ uz Liepāju. Un valdi zinādams to, ka mēs strādājam tagad pie tādas koncepcijas, kā ceļojošais Leļu teātris, ka mēs ceļosim atkal. Un šī bija vislabākā dāvana no valde, ka viņš iedeva šo koferītu, lai mēs varam vadāt, un lai koferīts turpina savu ceļu pa visu Latviju. Un viņš arī Krievijai ir pabijis pat. Daudz piedzīvojis. Jā. Tāds stāsts tam koferītim ir, un tagad viņš ir diezgan strandējis, jā, bet nu, mēģinājums. Ko nozīmē tas vārds? Cietis laika gaitā. Koferīts ir strandējis, viņš ir inovatīvs un kreatīvs. Šis koferīts tagad ir ceļa jūtīs atkal. Projām uz Rīgu, kur viņš būs kā muzeja eksponāts. Un tad mēs tur ieliksim tie koferīti iekšā, varbūt kādu savu afišu, varbūt kādu disku mūsu teātra, varbūt ieliksim arī kādu, piemēram, Latvijas karti, kur ir atzīmēts, kur mēs esam Latvijā bijuši. Un kur ne tikai Latvijā esam bijuši ar šo koferītu, kur šis koferīts tiešām ir, varētu rakstīt stāstu, drosmīgā koferīša piedzīvojuma. Bet tas varbūt ierosma tev kādai jaunai lugā. Droši vien, jā. Jo īstenībā mēs jau paši tā bijām tā kā piemirsuši, ka tam koferītim tāda vēsture ir. Un braucot jau, tā ir rutīna. Mēs braucam, mums koferītis ir viss kārtībā. Bet to, ka viņš ir tik izturīgs to, nu tiešām nebija domājis. Nu 39. Gada un tagad viņš tiešām ir diezgan cietis, jā. Jo tie transporti mums arī dažādi ir bijuši un visi, bet pašā principā tas koferīts ir superīgs. Koferīšas nav. Mūsdiena koferīši diez vai varētu izturēt tādu gadu nastu. Ko jūs tagad darīsiet bez šī koferīša, kad jums viņš nebūs? Mēs palūksim, lai mums kāds iedāviņu jaunu koferīti. Jā, kas varbūt esi no kādam 20. Viena koferīša stāstu mēs dzirdējām, bet jums ir ļoti daudz dažādu koferu. Neteiksim, tie nav koferīši, tie tādi lieli čemodāni. Un es saprotu, katra izrāde ir vismaz vienā šādā čemodānā, ja ne vairākos. Jā, mums gadās tā, ka mēs netiekam ar vienu koferi galā, tad mums vajag vairākus. Jo šie ir viena no lielākajiem, kuras var dabūt. Ko jūs tur glabājaties koferīšos? Lielajos? Lielajos? Uh-huh. Izrādes. Lelles. Lelles. Veram vaļā. Skatāmies. Kas tur iekšā? Veram vaļā. Bet vēl gribu pastāstīt, ar ko tie koferi tādi nozīmīgi ir. Jo īstenībā tie koferi ir ar stāstu visi. Jo mēs pirmajā gadā mēs bijām Lietuvā uz festivālu Lagaminas. Tas ir uz čemodāns. Tā, un tad tur arī dzimtā doma. Ja mums tās lielas bija tādos somās, ja, un tad mēs domājam, kāpēc somas, paņemsim koferi. Mēs meklējām vislielākos koferis, atradām, lūdzu, koferi mums ir, un koferos dzīvo lielas. Kad viņas nedzīvo skatos, tad koferos dzīvo lielas iekšā. Katrai izrādē ir savas lielas. Ir izrādē gan mīkstās lielas. Kas šis ir ķērpītis? Jā, ķērpītis. Jā. Ķērpītis un ir dažādas mums lielas, ir arī cietās lielas saknītes, teiksim. Tad mums ir to
pasaka zemes pārvaldnieks. Ajajaj, tas ir Buratino. Nē, tas ir rūķīts, rūķīts, kliņķīts, jā. Kā viņam koferi mazliet tauriņš nošķiebies. Tauriņš nošķiebies. Nošķiebies. Jā. Mums vēl ir arī tā kā lieldienas tūlē. Mums ir zaķis. Zaķis mums arī tas ar zlabiem ir. Bet viņš erbūtu neizrunā. Īstenībā viņam garšo burkāni, bet burkāni mutu neizrunā. Nav mēli pareizā vietā. Tad jau galīgi vecs jau tas zaķis ir. Nu jā. Viņš jau daudz ko pieredzēja šis zaķis. Viņš jā. Sens jau. Daudz, jā. Tāds visāds liels mums ir. Mums ir arī šāda lielīte. Lielīte vardīte. Vau. Wow. Jā, tā kā dzīve. Protams, arī žagareni, tur es jau redzu žagareni. Jā, žagareni. Žagareni mums ceļo no vienas stāstu uz otru stāstu, bet viņi arī jauna ceļotāji. Viņi ir jauna ceļotāji. Jauna ceļotāji, jā. Jo... Žagarene vēl jauna šeit. Viņi izrunā erburtu, jā? Jā, izrunā, tikai zobs viens palicis. Izstrādājam skices, tad leļa mākslinieks taisa, piemēram, cietās lielas no papiemašai. Mākslinieks viņas taisa to formu no plastilīna, pēc tam ar papiemašai aplīmē, pēc tam atkal... Taisa makijāža vispār, bet pirms makijāža, protams, tiek taisīt mehānismi. Mehānisms tas gan es taisu. Jā, jo man patīk, ka ir kustīgs acis, kustīga mute un tā, lai ir. Un tad, protams, mākslinieki piemeklē gan vispār, jo gan uzšuj. Jā, ģērbēji. Jā, šuj un parūkas gādājam. Jo, varētu jau salmas likt, bet salmi jau neskatītos. Tikai mēs spēlējam Leļu teātri realistiskā naivisma stilā, tad attiecīgi mums jābūt maksimāli pietuvinātam kaut kādam, lai izskatās pēc kaut kā. Process, lai vienu Leļu uztaisītu, ir diezgan garš, teikšu, ka ir. Jo vienu Leļu to apmēram 2-3 mēnešus. Bet tas ir tikai tā, ka sāk reāli strādāt pie viņas. Jo no ieceres līdz realizācijai tur pat pusgads var paiet. Jo sarežģītāk lēli, jo ilgāk laika vajag. Taču vairākas šādas te lēles ir. Jā. Lēles ir dažādas kā zaķis vai mīkstās lēles. Tur jau arī tur jau uztais skici un pēc tam atkal domā, kā uztaisīt kustīgas mutes, teiksim, tā, visādas tādas to ar pirkstiem darbina un rokas un trosti. Tāpēc, ja mēs esam trosti Leļu teātris, kā mums vienā festivālā pateica, ka mēs ar savu klasisko Leļu teātri jau esam novitāti. Jūs esat vēsturi un tajā pašā laikā jau novitāti, ne? Jā. Jo tagad jau diezgan daudz eksperimentē ar publiku un eksperimentē ar teātriem, ar izteiksim sveidiem visādiem, bet mēs pieturamies pie tā klasiskā Leļu teātra, kas ir Trosts Leļu teātras, es širmi, ka aktieris parādās iespējams tikai ievadā vai nobeigumā, tad, kad Leļu teātras ir noticis un arī kāds viņam adats mīksts ir. Es... Labājas sēzis. Jā. No kuras izrādes šis ir? Šis no kliņķīšu piedzīvojumi. Kliņķīšu piedzīvojumi. Bet tāda mīļa dzīvnieciņa mums ir. Jā, jums tās sejas ir mīlīgas, izteiksmīgas, bet kā tu attiecies? Jā, pret šo te moderno Leļu teātri, kur neko īpaši pat nevajag. Dažādi citādāki izteiksmes veidi. Man nav nekāda pretenzija, ir interesanti, jā, bet kāpēc mēs visu laiku turamies pie viena šī, lai neaizmirst cilvēki, ir arī tāds klasiskais Leļu teātris, jo moderns viņš labs ir, ja ir ko likt pretī.
Un tieši tā, man nav pretenziju, var strādāt kā, kā kurš labāk redz, jo katrs, katrs mākslinieks, katrs cilvēks ir savādāks un katrs izdomā savu to, to, to veidu, ko viņš grib pateikt un kā viņš to grib pateikt. Mēs esam redzējuši arī ar, ar pudelītiem, kas spēlējās un pasaka, ka tas ir slota, piemēram, ir Vaņa Duračok, ja, un, un teiksim, kaut kādas slotas, kāds atkal ir Jeļena Prekrasnē, ja, nu tādas arī. Bet nu, tas ir eksperiments. Vai publika to uzņem vai neuzņem, tur ir tāds strīdīgs jautājums. Bet mēs paliekam pie krāšņām, pie spilgtām lielēm un pie širma lieļa teātra, lai neaizmirst, ka tāda lieļa teātra māksla arī pastāv tādā veidā. Ceļojošā lēļu teātra pūrā ir vairāki desmiti izrāžu. 90. Gadu beigās un 2000. Gadu sākumā viņu pieredzes pūrā uzkrāti arī nozīmīgi starptautiski festivāli. Mums tas viens, viens gads bija tāds pārsteigumiem un piedzīvojumiem bagāts, jo atnāca uzaicinājums uz Pakistānas pasaules lēļu teātra festivālu. Un nesen mēs pieņēmām to uzaicinājumu, jā, mums tas laiks ir brīvs, mēs varam aizbraukt. Un tad atnāca otrs uzaicinājums uz Maskavu, uz Obrazcovu, arī pasaules lēļu teātra festivālu. Tāda dilēma tagad braukt uz abiem vai uz vienu, izdomāju, ka brauksim uz abiem. Un tas, tas bija tāds ļoti liels. Mēs bijām, starp citu, gan vienā, gan otrā, vienīgie no Pakistānā mēs bijām vienīgie no Austrumeiropas aicināti, un uz Maskavu mēs bijām kā vienīgi no Baltijas aicināti. Un mēs nevarējām izdomāt, kas mūs ieteica šiem festivāliem, jo tur, tur jau uzaicina tikai grandus, un tur tā nav, ka vienkārši tāpat no malas kādu paņem. Kas mums pačukstēja? Nu, tas jau būtu pilnīgi absolūti, pilnīgi vienalga, kas tur uzaicināja, bet tā, nu, šie divi milzīgie pasaules festivāli, tie ir, nu, tās ir tās milzīgās skolas, te institūti, tās akadēmijas, ja, ka tā arī bija tā reize, ja, kad mēs patiesi varējām redzēt, nu, fantastiskus māksliniekus, ja, cik lēļu teātris var būt dažāds, ja, ka tās nav tikai širma lēles vai tās nav, Nu, tur tas ir, to pat izstāstīt nevar, to, ja kā sākt stāstīt, to pat pastāstīt nevar, ko mēs tur redzējām, ko mēs tur iemācījāmies ar tiem māksliniekiem, ar ko mēs sapazināmies. Nu, tas ir, nu, tā ir tāda skola, ko neviens mums nekad nevar atņemt, ja? Nu, tā ir tā skola, ja tur tev mašīnu var kāds noķiept vai kādu grāmatu kāds var noķiept, ja? Tad tās zināšanas un šo bagātību neviens nevar atņemt. Un arī, kad mēs braucām uz Maskavu, tad mums teica, o, tur krievi, ja, kad latvieši tagad mūs tur gandrīz vai tā kā nositīs, ja. Mēs ar tā braucām ar tādu iekšēju, tādu bailīti, ja, no, kad mums visi teica, ja, ka mums tur uzkritīs virsū un kad labāk nebrauciet. Un tas arī tā... Mums ļoti daudz visi... mēģināja atrunāt. Jā, ka tas nav tā īsti gudra darīts, bet, nu... Ar tādu sevišķu gudrību mēs jau tā neizceļamies, ja? Bet, protams, ka mēs braucām, un tas moments, kā mūs uzņēma, ja? Un kad pēc tiem kaut kādiem, es nezinu, 50. 60. Vai 70. Gadu standartiem, ja? Ka katra valsts gāja par to, gāja pa sarkano paklāju, ja? Katras valsts kolektīvs, un mēs tagad pieci ejam, un ļoti, ļoti daudzi simti saka krievvalodā, ja? Viņi saka, lai dzīvo Latvija, lai dzīvo Rīga. Mēs domājam, bet mēs taču esam no Liepājas, vai tad to neviens nav ievērojis? Un pēkšņi mēs dzirdējam, tas drastviet Liepājā, gorat pat Līpami. Oh! Jā, nu, kad cilvēki ir ievērojuši, ja, lai dzīvo Liepāju pilsēt zem Liepām, ja, kad tie cilvēki, kas iet uz šiem festivāliem, kas tie kultūras cilvēki, ja, nu tie tev nekritīs virsū. Un neviens, nevienam nekur nekrīt virsū. Tas, tā, nu, tā viss ir politika. Ko jūs turies izrādījāt Maskavā? Mēs rādījām Alisa sapni, ja. Alisa sapni. Un vēl otru izrādu, to es neatceros, bet tur mums arī bija, kad bija kāda sešas izrādes, bet tur tas apmeklējums bija tik liels, kad... Kad bija vēl tās izrādes arī jārāda. Un Pakistānas tajā lēļu teātra festivālā, tur mēs arī Alisa sapni un vēl otru izrādu rādījām. Un tajā Pakistānā tur bija
tas, ja mēs tā baļodamies, braucām uz to Maskavu, ja, pirmo reizi, pēc tam jau, kad mēs braucām, tad jau... Tā jau mēs kā savējie jūtamies, jā, tad jau tas nebija tā, bet tad es man tās pilgti atceros, tajā Pakistānā mēs tagad nolaižamies Islamabadas lidostā, un pa priekšiet mans kolēģis, un pie tās izejas, viņš apstājās, es saku, ej uz priekšu lūdzu, jo aiz manis te pilns ar cilvēkiem ir, jā. Viņš saka, es nekāpšu. Es saku, kas ir? Viņš saka, paskaties. Un mēs tagad, un es paskatos, un viņš skatās, un Pēters un mākslinieks Aldis Kļavi, viņš skatās. Pret trapu ir pavērsti kā trīs vai četri tādi mazi ložmetēji. Ja? Un pie katra tā ložmetēja stāv melnīksnējs unkulis, kurām vēl ir, vēl te ir uzkarināti pie šautene, bruņtransportieri. Un tad tur stāv tādi vesels bars ar unkuļiem, kuriem ir... rokā, ne, uz plecu uzlikt tie, tā kā filmās rāti apaļie stingeri tie ir, ja? Nu kā, nu kā, kāda metēja? Granāta metēja. Un tad lūdzu tev sagaida draudzīgā Pakistānas valsts, un mēs tagad stāvam un brīnamies, bet tā masa mūs spieža, mēs izspiežamies ārā, protams, kad nu, redzam, ka tur sagaida ar uzrakstu Latviju, un pie šie vīrieši, kurš tur uzrakst Latviju, stāv klāt vīrietis ar milzīgu pušķi, ziedu pušķi. Es tagad vienīgā sieviete un četri džeki, es pa priekšu izeju, nu pēc tam puķiem, tak pakaļ, ja? Izeju pēc tam puķiem, sagaidu mūs, tā, mūs tas puis ar tiem ziediem, tas zēns man pastum tā malā un iedod ziedus Aldim Kļaviņam, ja, vīrietim. Nu, redz, sievietēm tur nav pieņēmts dāvināt ziedus. Tāpēc tieši Aldim Kļaviņam? Nu, droši vien tāpēc, ka viņš ir... Vairāk jā, viņš ar citu arī vairāk izstījās pēc vietējā, jo viņi ļoti, ļoti daudz un vairākas reizes viņam prasīja, vai viņš nav musulmans. Viņam tā cepurīta galvā, un tad viņš arī iegādājās nacionālo tērpu, un kad mums tur ved uz ekskursijām un visu, un tad tur viņš tā kā pa priekšu vienmēr tika izbīdīts, ja, kā vietējais. Katrā festivālā vai katrā braucienā ir tāda emocionāla brīža, ja, kur nekad mūžā neaizmirstās. Tad, kad mēs bijām, rādījām izrādi, nu, principā Taigā, Bobrovkā, Sibīrijā, tad pēc izrādes mums pienāca klāt vīrietis. Nu, es varētu teikt, jā, ka viņam varbūt bija pārpa 100 gadi, ja? Bet varbūt viņš bija kāds 78 gadu vecs. Arī, kā Krieva filmās rāda, gariem tādiem gaišiem matiem, garu bārdu, ja? Nu, večuks no Taigas atnāca. Viņš pienāca mums klāt, un arī ar mums runā, un viņš saka tā, viņš saka, viņš nekad mūžā nav redzējis Leļu teātri. Un viņš nekad mūžā nav teātri vispārībā redzējis. Viņš speciāli tur nāca, cik tur to centos kilometrs, ja pa Taigu brīdis ir. Lai redzētu Leļu teātri, lai redzētu teātri kā tādu, ja? Un arī viņš tā stāv, un tās lēles aptaust, un viņš to dekorāciju tā glauda, un tad, nu, pa to grumbaino vaigu tādu asaru nobirst, un tas cilvēks ir, nu, kaut ko mēs esam aizķēruši kādu stīgu, ja? Un tā, tas droši vien arī ir tas mākslas uzdevums, ja, kad cilvēks pēc izrādes, viņš par kaut ko var aizdomāties, ja? Var uz kaut ko pabīdīt to cilvēku. Un ja tāds moments ir noticis, tas ir ļoti daudz. Viens tāds no tādiem ekskluzīvākajiem un ekstremālākajiem piedzīvojumiem mums bija, kad mēs pirmo reizi braucām uz Sibīriju. Tas ir Liepāja Baikāls, Baikāla ezers, Liepāja Irkutska, 18 000 km prom atpakaļ, un kad Pēters bija pie stūras, kā Liepājā iesēdās, tā viņš visu tos 18 000 mums atvizināja prom atpakaļ, bet redzīja, nu to, kas, tie, kas brauc ar transportiem, zina, ka Krievijā ļoti jāuzmanās ar degvielu. Nu, mēs var to zinājām. Mēs pildījāmies tajos British Petroleum, BP vienmēr, un mums ar teica, jā, ka tikai tajos jāpildās un nebūšot pilnīgi nekādu problēmu. Nu, bet problēma bija. Mēs noplīsām Tatārijas stepēs, kur tas ir apstutā izkāpt no transporta, nu, Transsibīrijas maģistrāli, ja, tad mēs braucam pa Transsibīrijas maģistrāli un aiz Kazaņas, nu, principā starp Kazaņu un Ufu Tatārijā, līdz Baškīrijai vēl tur bija diezgan tālko braukt, un tā, kad tu izkāp ārā no mašīnas, tad tur, kur tev veras acs, visur ir stepe. Tātad mašīna ir apstājusies, mēs tur stāvējām,
trīs diennaktis. Protams, ka mēs mēģinājām apstādināt tos transporta līdzekļus, kas brauc garām, bet neapstājās principā neviens. Arī tie, kas mūs tā patiešām īpaši pārsteidz, arī tie transporti, kas bija ar Latvijas numuriem, neapstājās. Kaut gan viņi redzēja, ka arī mums ir Latvijas numuri. Ja? Bet nu, fūres, protams, tas ir Trans-Sibīrijas maģistrāli, tas ir fūres, kas gāja, ne jau vieglie transporta līdzekļi. Mēs tajā ceļa malā stāvam tagad. Un pēc tam trīs dienām, protams, ka mums viss ēdamais ir līdz, viss mums ir tās trīs dienas, mēs esam gan paēduši, un, nu, tas ir viss kārtībā, ja, bet nu, tas pats fakts kā tāds, tu tur esi, un tad, ja tev ir jāaiziet kaut kur pa labi vai pa kreisi, tad kur tev var sats, ja, tur viss tev arī redz, kas pa to ceļu brauc, ieskaitot arī kolēģis, kas sēž mašīnā. Nu, lūk, un tad, kad pēc trīs dienām apstājās fūre, mēs ar Ievu Struku, abas divas dāmas, mēģinājām turēt šīs mašīnas, un tad pietiek, notiek brīnums, apstājās fūre. Un izkāp ārā šīs fūres šoferis. Un tad es teicu Ievai tā, Ieva, muktim nu! Jo tas cilvēks, es domāju, ja es viņu satiktu vienu pašu uz ielas kaut kur, nu, vai ceļš vēl tumšā laikā, ja, tad man būtu jāskrien, cik vien ātris varētu paskriet. Nu, protams, kad tajā strīpānajā tajā kreklā, jūrnieka kreklā, ja, skūta galva, un tad, kad viņš atvēra muti, tad es sapratu, vēl vienreiz es sapratu, kad ir jāmūk visi zobi augšējā rinda un apakšējā rinda bleča. Tad ar tiem bleča zobiem viņš apstājās ļoti tāds smaidīgs, parāda visus tos savus 156 zobus, kas viņam ir, ja, viņš nāk pie mums klāt, un mēs lēnām arī jau atkāpjamies. Nu, tad, tomēr, mēs izrādījām tādu drosmi, ka mēs palikām beidzot uz vietas, un tad viņš teica tā, ka viņš tad apstājies tāpēc, kad viņš esot braucis projām, nu, esot bijis viena kaut kāds moments, kad viņš ir apdzinis Pēteru, vai Pēters viņu apdzinis, un Pēters ar tām uguntiņām pateica paldies, ja, un viņš ir ievērojis uz šīs šosēs, ja, ka ir viens cilvēks, kas pasaka paldies, un tagad viņš braucot apkārt, redz, ka mēs esam noplīsuši, un viņš piestāja. Un te ir tas stāsts un tās sāles, ne par velti latviešiem ir sakām vārds, neskati vīru no cepures. Kafija tika uzvārīta, maizītes sataisītas, ja? Viņš mūs paēdināja, visu, viņš no, tātad, no Tatārijas, mums ar mīkstajā sakabē, ja? Izvilka cauri visai, Baškīrijai vilka mūs pa nakti, jo mums taču bija izrāde nākošajā dienā. Un tad, kad tur bija tie Urāla kalnos tādi nu, stāvlaukumi, kur stāvēja šīs fūras, ja, kuras pa nakti, protams, kā nebrauc, nu, tad šoferi tur ar tādām šausmīgām acīm skatījās, un viens otrs jau parādīja arī šādi. Ja. Bet mēs ļoti drosmīgi esam. Ja, kad, un aizvilka mūs līdz Čeļabinskas valsts leļu teātrim. Mēs varējām izrādes nospēlēt ļoti, mēs paspējām laicīgi, ja, runājot par samaksu, viņš paņēma to tik simboliski, ka nu, tas ir pilnīgi pat kauns ir teikt, ja kā tā samaks bija. Tad viņš izstāstīja, kur viņš dzīvo. Atpakaļ braucot no Urāliem, mēs pie viņa iebraucām. Viņš mums parādīja un izrādīja tādas vietas, ja, kad es saku, tas ir cilvēks ar lielo burtu. Un vēl vienreiz neskat vīru no cepures. Turbūt ir Latvijā kāda vieta, kur jūs neesat bijuši un gribētu nokļūt. Nu, lūk, Latvijā mēs laikam, visu laiku mēs teicām tā, ka mēs neesam bijuši ipiķos un apriķos, bet mēs nu esam bijuši arī apriķos, tātad vienīgi mēs neesam bijuši vēl ipiķos. Bet Latvijā braukt un rādīt izrādes, nu, tas ir milzīgs prieks un gandarījums. Latgales skatītāji un Latgales kultūras darbinieki, ja, nu, viņi ir tādi kā franči vai Krievijas skatītāji, ja. Gan franči, gan krievi ir ļoti, ļoti atsaucīgi un tādi, nu, ļoti labi uzņem un draudzīgi un gatavs sadarbībai ir, ja. Jebkurā gadījumā, nu, protams, ka visaturīgāk un visvēsāk tā ir Kurzem. Jo tuvāk jūrai, jā, droši vien, ka mēs saņemam kaut kādu augstumu vilni, ja. Un tad jau Kurzemnieki jau uzreiz, nu, ko tad jūs mums te atvedātu, vai būs gana lapsa? Un Kurzemē pat ir diezgan bieži, tieši Kurzemē mums ir teikts, mums vajag rādīt to, ko jūs Rīgā, nu, te biedrības namā rādījāt. Mēs to reklāmu redzējām. Es saku, bet kā, bet mēs taču vedam
izrādi, mums ir pilnīgi vienalga, vai tas ir Rīgas Latviešu biedrības nams, vai tā ir Ventspils, vai tas ir Ventspils kultūras centrs, vai Liepājas Latviešu biedrības nams, ja? Skatītājs mums ir mīļš un vajadzīgs jebkurā vietā. Vai tā ir Zilupe, vai Daugavpils, vai Lūdza, vai Preiļi. Starp citu, Preiļos ir ļoti jauki skatītāji. Nu, principā, visā Latvijā ir jauki skatītāji. Kuras ir tavas mīļākās lomas? Jā, visas. Es mīļākās nezinu, jo, īstenībā, man jau viss patīk. Man jau Kāgīts saka par tiem labajiem tēliem. Man tie arī padodas, man viņi patīk. Bet man patīk arī savādāks, tiksim. Tad, no Pakistānas vēl tagad atceros. Dziesmiņa, kāpura dziesmiņa. Zum, zum, čiri, čiri, hrūk, hrūk, hrūk. We crunch everything, šnik, šnjak, šnjūk. Veggies, berries, fruit, čičak. Tad, viss tās dziesmiņas un viss pārējais, tas ar man nāca, man viņš patīk. Ja man patīk arī to, ja es kaut ko izdaru ar tām lēlēm, un ja es dzirdu atbalstu zālī. Tad, ja zālē skatītājs ir uztvērs to, ko es daru, viss kārtībā. Es esmu gandrīz tā kā acu kontakts noticis ar lēli, acu kontakts noticis, un es eju uz priekšu. Nākamais izaicinājums, man liekas, ir vispār jauns izrādes. Un katru izrādi jau ir izaicinājums īstenībā, jo to neviens pirms tevis nekad nav darījis. Jauna tēla izdomāšana un ieviešana pasaulē, tas jau arī nav bijis. Tātad mēs katru izrādu veidojam tā kā jaunu, tā kā no jauna. Un atkal tas ir izaicinājums, vai pieņems, vai nepieņems. Kaut gan pārsvarā iznāk, ka pieņem. Tā, jo ne jau pa vēl, tad ļoti iekrita man tas, ka arī Estrādes dziedāja Mārtiņš Freimans un arī diezgan daudz tagad sāk dziedāt dzirdību. Piedevīņi Garagāli to dziesmiņu sāk dziedāt, jā. Jo tur ir tik spēcīgi tie vārdi, ka nu vienkārši, ja tu kaut ko dari, tad šī dziesma ir vistuvāka, kas vien var būt. Jo ar šiem vārdiem mēs palīdzam paši sev veidot, savu dzīvi uz priekšu veidot un arī citiem palīdzēt. Varbūt tas, kas nezinu pamācīt, tādā veidā. Vai es, sākot visu no jauno kaut kādu noteiktu punktu, ja, vai es iet to pašu ceļu? Un es saku, jā. Tas ir, mēs jau varam dzīties pēc, nu, pēc ko mēs zinamies? Pēc naudas, pēc mīlestības, pēc sapratnes, pēc zināšanām, bet tas ir viss iekšā cilvēkā. Tad, kad mēs atradīsim paši sevi, un kad mēs būsim harmonijā ar sevi, ja, tad tā mīlestība, nauda, sapratne, tas viss jau atnāks pie cilvēka.